Tad sporta
Ne bo šla preveč panjo, če je to slaba postaja, če veš, da je skola, da je to slaba postaja. Sistema de inteligencia artificial
tom samom to je fizič, možda ti možda na tom se treba. Da, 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 Thank you.
Šiandien yra reikalė, gal šiai komisijai pašai bus arī uz to, ko domas sveja dėstų arba nomikums, jo toreiz, kad mēs arī iedibinājām šo komisiju, nodibinājām, ir palicis tas neizdarības darbiņš visiem tiem darbiem, kas kamiem laikā zinās darbiņš. Mums jācēt iesaistīt vēl cilvēks, kas nedzīvo šajā valdā un darbojās citu nekrotisku vai padošanā to loku. Man būs viens portugāls, kas iesaistīt. Jā, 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 jā. Es domāju, ka priekšmūs darbos ir tā, ka mēs tam iesaistīt, ka mēs tam iesaistīt, ka konsultants vai ekspertus, man uzdot, ka nav. Bija diskusija par to tēmu, šo vietēju uzņēmumu, kas ir tā opcija.
tāda valsts saņēmēja. Tur nav, nu, bet šajā gadījumā tad arī šāda situācija ir droši vien jāatkarās valsts. Tā ir iedzīvotājiem, bet
varbūt teikt, ja nezinu, iesināt, varbūt pārādā, man teikt, ka tiek tikai pārādā, un nepārādā, nu tā, tad priekšu, un cēlēt, tā, ka plumās ir, un tā. Tā, kā jau cīšu? Yeah.
Jo tas biznesa objekts ir viņiem ir diezgan ievērums, tie ir 5 modi, un tur vilošanās iespēja. Jā, bet tas man kā privātā arī ietekmē, tad man būs jādara. Ietekmē, jā, jo šis ietekmē uzstājētājs vedīs visā novadā, pilnīgi visiem privātījiem, gan dzīvokļu mājām, gan pašvaldībām, visu pieci novadi. Bet tad es... Cits apmetumu izgadēs nevar pat iebraukt uz savu izpētas mašīnu šajā novadā, jo mums ir līgums ar konkrēti uzvarētāju. Nu, labi, ja es vien konkrēti, tad es pieļauju, ka tas neatiecās. Nē, tas neatiecās uz šiem te īpašiem apmetumu veidiem. Bet tad man būs jāsāk pašvaldību līgums ar pašvaldību, kas operēs. Nē, pašvaldību slēdz līgumu ar šo te uzvarētāju. Uzvarētāju, jums kā lietotājiem un privātājiem ar pašvaldības kā starpstāviem objektiem slēdz atzīšu. Bet ir viens tarīgs, kuru apstiprinās dūkas teikt, ka doma apstiprina šo tarīgu. Tad ir uzvarētāja ir cena, un cena tiek apstiprināta domas lēmumu, kas ir ielika līguma. Protams, tas ir tas iepārīgā ietekmumā. Ja mēs salīdzinām savas pilīgi, ir viena kubikmetra izdešanas cena 2 Latvijas santīmiem, un man kā privātē višķilē 6 Latvijas. Nu labi, cikās pašādībās 20 Latvijas nemākās maksā. Jā, tas ir ļoti atkarīgs no tāds ir tālu jāda, jo tas izgās būs nav par stūri. Jo tuvāk dzīvlaņiem, principā, jo salīdzinām šo to zemāku cenu. Lielāko daļu sastāvā transporta izdevuma pavēršana, principā. Pārējās izmēmas sadaļas ir nelielas. Sarāks neprivārājās papildus sēdījās. Nu, tas ir tas transports. Apbraukāt visus savas ietas. Tā ļoti būtisks temats. Es mums ir beidu deputes. Un par sagatavot to lēmumu projektu komitejas gozatījot un nobalstot, tas ir par iziešanu, atkušanu, nošanu.